Re, viss ēters ir te! Esam Irpiņā, pilsētā, kas tagad ir brīva no okupantiem, bet piedzīvoja šausminošas kara sākuma dienas, kad baisos Krievijas armijas uzbrukumos tika nogalināti ap 300 iedzīvotāju. Daudzi pilsētu pameta pāri nu jau var simbolu kļuvušajam Irpiņas tiltam. Šie nami mums aiz muguras. Tie bija vieni no pirmajiem, kas pieredzēja Krievu lādiņu triecienus. Šīs ēkas visticamāk nāksies nojaukt, bet kā būs ar citām un kā pilsētai atgūties pēc pārdzīvotā. Par to sarunā ar Irpiņas mēru. Gandrīz 5 mēnešus kopš Krievijas karaspēks atkāpās no Kijevas piepilsētām un tā tika atbrīvotas, Irpiņā iedzīvotāji bažīgi par turpmāko un ziemu. Vienā no apkaimēm ar viņiem tiekas un situāciju skaidro pilsētas mērs Aleksandrs Markušins. Irpiņa ir pilsētais, kuras sākas Kijeva un bija pēdējais baftions, kur tika apturēta Krievijas armija. Bet pilsēta smagi cieta, cilvēku upuri, daudz māju nopoftīts, vēl daudz vairāk cietušas. Ir, kuras var remontēt, ir, kuras nāksies nojaukt. Vajadzību daudz, bet atjaunošana bieži atduras pret naudas un resursu trūkumu. Man sienas, visi logi, balkoni sapostīti. Brauca komisija, visu fiksēja, visu nofotografēja. Pagaidiet, tā ir mājai. Kad remontēs jumtu un logus liks? Caur jūsu deputātu pārstāvi. Jums tur šīferis sacaurumots, caur deputātu noskaidrosiet. Mērs ierodas citā pilsētas apkaimē, lai uzklausītu šo smagi cietušo namu īpašniekus. Šī ir vieta, kur bieži tiek vēsti ārvalstu līderi parādīt kara sekas. Jautājumu un neziņa līdzīgi. Par atjaunošanu daudz kas atkarīgs no valsts lēmumiem, bet naudas valsts kasē ir tik, cik ir, un milzīgi līdzekļi jānovirza cīņai pret Krievijas iebrukumu. Smagi nopoftīts arī daudz citu pilsētu. Skaidro Irpiņas mērs, ar kuru te tiekamies. Pavasarī jums bija jāiet karot, tagad esat šeit, tiekaties ar cilvēkiem, runājat, ko var atjaunot, ko nevar, kas visvairāk uztrauc cilvēkus, kuriem sagrautas mājas. Pats galvenais jautājums – ēku atjaunošana, remonts. Ziema vairs nav aiz kalniem, cilvēkiem vajag, kur dzīvot. Visas ēkas un jumti, ko varam nosekt, tagad maksimāli sedzam. Mēs maksimāli lūdzam savus partnerus Eiropā palīdzēt. Esam izveidojuši īpašu fondu, lai visu atjaunotu. Mans galvenais uzdevums – palīdzēt cilvēkiem remontēt savus dzīvokļus, mājas, lai viņi var atgriezties mūsu pilsētā. Vai visas šīs ēkas var atjaunot? Mūsu galvenā uzmanība tagad pievērsta tautstāvu ēkām, jo tajās atgriezīsies vairāk iedzīvotāji. Darām visu iespējamo, lai palīdzētu visiem, taču saprotam, ka visam vajadzīga nauda. Bet nauda jātērē karam, mūsu uzvarai. Brauc līderi, brauc zvaigznes, sola palīdzību, bet vietējie saka, ka vārdiem darbi nesako. Sola daudz, bet tas nepiepildās, jo galvenā vēsts ir, ka viņi gatavi palīdzēt, kad karš beigsies. Jo, ja tagad palīdzēs, ja tagad atjaunos mājas, nav garantijas, ka rīt atkal neatlido raķeti un to neiznīcina. Bet mana pozīcija ir, ka man jau šodien vajag cilvēkus kaut kur izmitināt, lai šodien cilvēkiem ir kur dzīvot. Mēs aktīvi lūdzam palīdzību Eiropas partneriem un lai valsts palīdz, jo Irpiņa ir visvairāk cietusī pilsēta Kijivas apgabalā. Mūsu pilsēta kļuva par aizsprostu, Valni pirms Kijivas. Te bija kaujas, te mēs neļāvām ienaidniekam doties tālāk. Protams, es uzskatu, ka gan Ukrainai, gan Eiropas valstīm vairāk jāpalīdz Irpiņai, salīdzinot ar mazāk cietušām pilsētām. Jāpalīdz visiem, bet tiem, kuri cieta vairāk, arī jāpalīdz vairāk. Tiem, kuri mazāk, tiem mazāk. Cilvēki baidās, ka, kā jūs jau teicāt, karš te var atgriezties. Kas būs, ja atkal? Tāpat kā pirmajā reizē mēs cīnījāmies par savu pilsētu, par savām ģimenēm, par mūsu Ukrainu, par mūsu prezidentu, tāpat arī nākamajā reizē mēs cīnīsimies par savu pilsētu pret ienaidniekiem. Pieredze mums ir, vīri ir sagatavoti, mūs neko neizbiedēs. Ja toreiz nenobiedēju, mēs cīnījāmies, tad arī tālāk mēs cīnīsimies, lai aizstāvētu gan ģimenes, gan pilsētu, gan Ukrainu. Paldies jums! Ďakujem vám. Slava Ukrainai! Paldies jums! Slava Ukrainai! Varoņiem slava!